Labrīt visiem, kas pulcējušies Ķipsalā, labrīt visiem tiem, kas pulcējušies pie ekrāniem. Skills Latvija turpinās. Šodien otrā diena, 22 profesijas. Labākie no labākajiem sacenšās un mēģina sakrāt tos 800 maksimālos punktus. Mans vārds Rudis Joks, esmu Latvijas televīzijas žurnālists, un es nekautrējos aicināt visus tos, kuri joprojām ir dziļās pārdomās, ko darīt, piemēram, pēc 9. Klases. Šī ir brīnišķīga iespēja apskatīt 22 profesijas, iepazīties ar tām un pat arī izmēģināt. Mēs Latvijas skills ietvaros arī diskutējam, un šodien mums paredzēts divas diskusijas. Un pirmā būs par to skills Latvija, Euroskills, Worldskills, kas ir kopīgs un kas ir atšķirīgs. Meklēsim līmeņos atšķirības, kā mēs varam izaugt, kas mums pietrūkst, ko mums vēl vajadzētu izdarīt, lai mēs būtu vēl izcilāki savā ceļā. Ļaujiet iepazīstināt, diskusijā piedalās Schneider Electric attīstības vadītājs Baltijas valstīs Gati Sarājums. Gati, labrīt! Labrīt! Prieks, tāpatās arī docētājs Latvijas Mākslas akadēmijā, grafikas dizainers Ivs Zene. Ivs. Labdien! Viņš ir arī skills konkursa eksperts grafikas dizainā. Asociētā profesora biznesa augstskolā Turība Iveta Liniņa. Jā, labdien! Profesors Kunz, labrīt! Skills konkursa eksperta mazumtirdzniecībā Euroskills 2021. Restorāna Barents vecākais zāles menedžers, skills konkursa eksperta restorāna pakalpojums Mārtiņš Kūkojs. Mārtiņ, labrīt. Labrīt. Konkursa Worldskills 2015 dalībnieks. 2015. Labrīt jums visiem. Jūs noteikti varat mūsu skatīt Skills Latviju un Valsts izglītības attīstības aģentūras Facebook kontos. Tur apakšā jūs droši varat arī mūsu ekspertiem uzdot jautājumus. Vai mēs varam salīdzināt vispār šos konkursus un vai vajag vispār salīdzināt? Vai daram Latvijā maksimumu un kā uz Eiropu aizbrauksim, tā aizbrauksim? Profesors Kunz, sāciet. Jā, es uzņemos iniciatīvu. Tā kā mans konkurss ir salīdzinoši jauns, ja viņš Eiropā bija pirmo reizi, pagājušā gada rudenī Austrijā, es teiktu, ka mūsu šis nacionālais konkurss neatšķirās ne ar ko. Jā, varbūt Austrija atļāvās dārgākas preces palīdzēt pārdot mazumtirdzniecībā un tā tālāk, bet kopumā kā uzdevumi mēs, es teiktu, esam ļoti līdzīgi ar šiem Eiropas konkursa iespējamiem uzdevumiem, tā kā atšķirības nav nekādas un mēs varam būt tieši tādā pašā līmenī un sacensties gan Eiropā, gan pasaulē. Paldies. Tad jūs savā nozarē, profesors Kunz, saskatāt to, ka mēs esam pat iespējams, ka mēs varam pat inovatīvāki. Jā, tiešām, jo varbūt arī mums mazāk, mūsu konkursam ir nepieciešami, ja kaut kādi papildus ieguldījumi, papildus resursi, ja, bet šeit ir jābūt tiešām vairāk tām prasmēm, zināšanām šo konkursantu pamatā, ja tā kā atšķirības, es domāju, manā gadījumā nav. Paldies, Mārtiņ, tu biji Latvijas uzvarētājs? Jā, Es varu piekrist tas, ka konkurss noteikti ir jāsalīdzina kaut kādā veidā, jo Latvija ir tas, kas sagatavo Eiropai un pasaulē, un tie konkursi vienkārši daudz vērienīgāki. Man pašam nav personīgās pieredzes arī sakot. Ir tā, ka uzvarot un piedaloties šeit, un pēc tam aizbraucot gan uz Eiropu, gan uz pasauli, katrs konkurss palika arvien lielāks, un tas cilvēku daudzums, kas piedalījās konkursos. Principā, tas, kas notika iekšēji, bija gandrīz viens un tas pats, bet Eiropas un pasaules konkurss bija daudz vērienīgāk nekā Latvijas, bet ja mēs viņus salīdzinām, tad noteikti mums jābūt tādiem pašiem, un lai sagatavotos startēt tur. Ir labi, daudzums tajā pašā Eiropā, bet tu aizbrauci kā uzvarētājs šeit un tu aizbrauci, tev bija kaut kas tā ļoti pārsteidz, tu esi bija kaut ko labāks, kaut ko sliktāks vai savādāks? Grūts jautājums. Es neteiktu, ka savādāks vai citādāks. Protams, bija kaut kādas mazas aizķeršanās, kuras tur notika nedaudz citādāk nekā likās citreiz, ka esam sagatavojušies šeit, bet principā tur... Tad, kad mēs esam tur, ir arī kā skatoties no eksperta puses, visi vienmēr ir vairāk, es gribētu teikt, tur visi ir labākie, katrs no savas valsts. Un tāda arī ir sajūta, un eksperti paši arī rada to sajūtu jau konkursantiem, un tad no konkursanta puses arī tā aptuveni tā izskatās. Ivs, ko jūs šodien darāt? Mēs šodien veidojam iepakojumu.
iepakojuma produktiem, Latvijas produktiem. Un, teiksim tā, ja mēs skatāmies no tāda uzdevuma viedokļa, tad tiešām nekādas atšķirības nav, vai tas ir Eiropas vai pasaules konkurss, mēs darām vienu un to pašu. Jāpiekrīt, ka atšķirība ir, protams, tajā mērogā. Mērogā tādā ziņā, ka nu, vai tā atlase ir no miljonas cilvēkiem vai no 100 cilvēkiem. Un tad, nu, kā nu karo reizi ir, dažreiz ir labāk, dažreiz sliktāk. Un, es domāju, no tās izglītības viedokļa mēs esam turpat, kur visi pārējie pārsvarā. Varbūt tā specifika mazliet atšķirās, jo mums tas mūsu konkurss ir ļoti stipri saistīts ar druku. Savukārt tā izglītība pie mums ir mazliet nodalīta. Tie, kas darbojās ar druku, tīri ar druku ir vieni, tie, kas darbojās ar nu, mākslu, ir mazliet citi. Un tie, kas darbojās ar mākslu, nevienmēr ļoti draudzējās ar to druku, un tad tos visus savienot kopā tā, lai trāpītu, nu, kā nu kuro reizi izdodās. Bet citādi es teiktu, ka mēs varam, noteikti varam dabūt to līmeni starptautiskajos konkursos daudz augstāku. Tas prasa, protams, arī tādu individuālu interesu un ieguldīšanos no to konkursantu puses. Nu, Bet tas, man liekas, jebkurā vietā, ja tev tā lieta interesē, tad tu to vari sasniegt un izdarīt. Tur nekā nesasniedzam nav. Nu, nav tā, ka mums ir kaut kādas sliktākas tehnoloģijas. Nu, no tehnoloģiju viedokļa mēs esam turpat, kur visi pārējie. Tā kā tā. Gati, no tehnoloģiju viedokļa jūsu nozarē, kur velk un lodē, vadus un visu citādi, kur elektriķi strādā. Mēs arī esam aizbraucot uz Eiropu vai uz pasauli. Mēs sakam, pagaidi, jūs te vietu mums neierādīsiet. Jā, nu, sāksim ar to, ka pirmām kārtām pat Eiropā mums nav vienota standarta elektroinstalācijas, kas liekas diezgan dīvaini. Es domāju, ka ļoti labi tie, kas ceļo, zina, ka kontaktlīgsts dakša pat aizbraucot uz Angliju ir pilnīgi savādāk, līdz ar to arī visa instalācija ir pilnīgi savādāk. Es nemaz nerunāju pa pasauli. Turpat arī vēl citi standarti ir elektrības voltiem un tā tālāk, un citi krāsu marķējumi. Bet ko es gribētu teikt, ka mēs sadarbojoties kopā ar šo te konkursu palīdzību, ļoti labi spiežam skolas attīstīt tieši to, lai arvien vairāk un vairāk mēs izmantot viedās tehnoloģijas. Jo, ja mēs runājam par elektrību šodien un rītdien, Es domāju, ka mēs pat varam runāt par elektrību, piemēram, decembrī un šodien. Un mēs jau redzam to starpību, ka mēs sākam aizdomāties par to, ka mēs negribam zaudēt tieši, teiksim, to savu komfortu, kas mums ir ikdienas dzīvē, tā pašā laikā īsti negribam par to maksāt papildus. Jo it kā mēs tā kā nepatērējam vairāk. Mēs patērējam to pašu, vienkārši mums piespiež šī elektrības cena maksāt vairāk. Līdz ar to mums ir jātērē šī elektroenerģija gudri, un tās arī saucās šis tas viedais risinājums, kad šī elektroenerģija tiek tērēta. Un principā viss tas, kas ap to notiek, ir viedi. Tātad mēs cenšamies konkursos arvien maksimāli un maksimāli ieviest šos te viedos risinājumus. Kā mēs zinām arī, piemēram, Eiropā uz doto brīdi pat jau auto, elektroauto uzlāde tiek pievienota šī te konkursā. Mēs šobrīd to vēl, nu, gluži vēl neiekļāvām, ja? Bet pakāpeniski mēs spiežam to, bet šie konkursi, protams, atšķirās. Tas ir pirmām kārtām laika ziņā, laika ietilpības ziņā un tehnoloģijas ziņā. Ja? Jūs kā aizbraucat uz Eiropu, jūs esat rītdienā salīdzinoši? Ja mēs runājam no Mums ir varbūt jāskatās nedaudz savādāk no tā viedokļa, kādi ir apmācības procesi. Jo, ja mēs runājam par elektroinstalāciju, kur ir ļoti svarīga roku veiklība, un roku veiklību jūs varat iegūt tikai tad, ja jūs to trenējat. Jūs nevarat izlasīt grāmatu un iemācīties braukt ar automobīlu. Precīzi tas pats ir ar elektroinstalācijām. Jums tas ir jādara. Un ja jūs to darat vairāk, tad jūs to iegūstat, to zināšanu. Šī ir līdzīga situācija, ja mēs runājam par kaut kādām
Nezinu, man grūti stādīt, ir latviešu valoda, jūs varat sēdēt mājās, mācīties, iemācīties viņu un tā tālāk. Bet prasmes jums ir jāapgūst, jums ir jāstrādā paralēli, un tad to darot katru dienu, jūs dabūsiet maksimumu no tā, ko jūs varat izdarīt. Un tā uztrenējot šīs te prasmes. Ko mēs, kā sabiedrība, skolas, kur māca profesijas, mēs kā valsts iegūstam no šī, kas notiek šodien? Jūs varat iedot tādu, nu mazliet es pat teiktu, saprotam un taustām visiem labumu, lai mēs tad saprastu, kas te notiek, vai te ir labākie no labākiem, un ko mēs vispār no tā iegūstam. No labi, mēs iegūstam 22 profesijās labākos jauniešus, kurus izticamāk aizsūtīs uz Eiropu, pēc tam arī uz pasauli, bet lai sabiedrība saprot, cik tas ir vērtīgi un kāda tam ir nozīme. Nu, es parasti saku tā, ka mums ļoti drīzā nākotnē, teiksim pat tā, šo rudeni būs vajadzīgs labs elektriķis, kurš jums pateiks, kas jums mājās ir jāizdara savādāk un kas jums ir jādara savādāk, lai jūs mazāk par to maksātu. Es domāju, ka šī lieta būs viena no primārajām, ko jebkurš iegūst no šāda veida konkursiem. Un Gati, starp tiem, kas tur tagad zāles otrajā galā instalē, starp tiem ir viss tādi? Nu, kādam veicās vairāk, kādam mazāk, bet pilnībā liekot roku uz sirdes var pateikt, ka jā, jo viņi zina, par ko vispār viņi cīnās. Ja, jo viņiem ir šie te viedie risinājumi uz galda, viņi ar viņiem strādā, viņi reāli viņus izmanto. Otrs jautājums ir, vai tas viss mums ir iekļauts skolas programmās? Nu, mēs jau vakar vienojāmies, un es domāju, arī šodien vienosimies, ka tie, kas ir šeit, ir tie arī iet ārpus stundām un ārpus savu darbu un mācību laiku, arī pasniedzēja tai skaitā un strādā ļoti, ļoti papildus. Jūs vai mēs varam no šīta paņemt kaut ko taustām? Es gribēju šai sakarā pielikt tādu vienu piebildi par tiem lielajiem konkursiem. Lielajos konkursos tas, kas ir nu, zīmīgi, atšķirīgi, ir ārkārtīgi daudz apmeklētāju no skolām. Un no šī visa mēs varēsim iegūt vēl vairāk tajā brīdī, kad mēs dabūsim šeit pilnu ar tiem jauniešiem, kuri īstenībā vēl nezina, ko darīt. Un ka viņi var iet cauri, skatīties un saprast, tas ir tas, tas ir tas, šito es gribētu pamēģināt. Tad, kad mēs te nevarēsim izlausties cauri bērnu pūļiem, tad mēs būsim iegūši no šī pasākuma maksimāli, ko mēs varam iegūt. Šobrīd mēs, protams, esam priecīgi, ka mēs varam sacensties, mēs varam no tos citus, teiksim, elektriķus vai dizainerus atvest un parādīt, kā tas notiek, bet lielākā vērtība būs tad, ka te būs pilns ar tiem, kas vēl nezina, ko viņi grib darīt. Paldies! Jūs visi zināt, ko jūs gribat darīt? Nu, vismaz divas meitenes drosmīgi saka, nē, no tā nevajag baidīties, tas ir normāli, ka jūs nezināt kaut ko vai ko darīt. Jūs domājat šeit iegūt kaut ko? Ko lūdzu? Ok, paldies. Es domāju, ka arī to konkursantu un to konkursantu skolotājiem ir tā viena misija primāri, lai tiešām saprastu tie, kuri svārstās, kur ir 50 uz 50, ko man darīt pēc 9. Klases, piemēram, tad šī nu būtu lieliska iespēja tad saprast, varbūt, kur tā kausa nosversies, vai man iet mācīties vienu vai otru arodu, vai nu tomēr iet uz vidusskolu, kas arī nav slikti pēc idejas. Kas pietrūks tādā gadījumā, lai tie jaunieši būtu šeit vairāk? Kā jūs domājat? Ja mēs pieķeramies šai misijai šobrīd, ja mēs novērtējam, ka šis kalpo kā tāds zināmā mērā, ka, nu, es nezinu, atvērto durvi diena, lēmumu pieņemšanas veids? Nu, manā gadījumā tieši šī pārdevēja profesija, kas ir viena no vecākajām, bet pēdējos gadu desmitos ir zaudējusi varbūt savu tādu prestižu, ja, un uz pārdevēja profesiju gāja, es teiktu, pat ne mācīties, bet strādāt tie, kur, nu, citur nav kur iet, nu, tad es aiziešu pastrādāt par pārdevēju.
Un es gribu tieši, lai ar šo konkursu mainīto šī domāšana, ka pārdevējs ir profesija ļoti radoša, kur katra minūte ir atšķirīga un tev ir jābūt ar šo pārliecību, attieksmi, radošumu un tā tālāk. Un es teiktu, ka kaut vai šis konkurs, kas tikai mazumtirgozājiem ir otro gadu pārdevējiem, viņš jau ir nedaudz mainīs šo attieksmi pret šo profesiju. Arī es redzu, ka tie jaunieši, kas šeit startē, viņiem ir pilnīgi citāda domāšana. Un tāpēc es arī ļoti gribētu šeit redzēt tos jauniešus, kuri varbūt vēl nav izlēmuši, kur un ko darīt, ja, šeit nākt, skatīties, vērtēt, redzēt, saprast, jo nu, tāda primitīvs priekšstats par kādu profesiju mums ir visiem. Ja, bet jo mēs redzam to profesiju tajā procesā, tas ir pavisam kaut kas cits, un tai skaitā arī pārdošana. Īveta, es ļoti atvainojos, man saka pārdevējs, man pilnīgi asociējās cilvēks, kurš pīkstina produktus pie kases, es atvainojos. Arī šeit var pieiet radoši. Okay. Šeit var pieiet radoši. Galvenais ir, kā es saku, galvenais ir tā attieksme. Arī nopīkstinot to produktu, ja mēs varam pārmīt dažus vārdus ar pircēju, pajautāt, kā viņam iet, kā viņam ar veselību, vispārējais. Tā kā galvenais ir attieksme pret to visu. Paldies, Mārtiņ. Kur tu mācījies tā, ka tu startēji Latvijas Skills? Es tajā brīdī es mācījos Rīgas turismu tirdzniecības skolā, kas tagad ir apvienot kopā ar Rīgas turismu un radošās industrijas tehnikumu. Un jā, īstenībā Turpin. Jā, es biju iedomājies par to pašu jautājumu, par to, kā veicināt to, kā mēs cilvēku, varētu teikt, apmeklētību. Ir noteikti konkursi sasaistīti ne tikai ar to, ka šeit cilvēki sagatavojas Eiropas un pasaules līmeņa konkursiem, bet arī, jā, kā Ivas teica, to, ka tiek sasaistīts ar, varētu teikt, profesiju izmēģināšanu un apskatīšanu, un to marketēt ne tikai skolām, bet arī vecākiem. Un tad cilvēki zinātu par šo konkursu, kad pieņemsim šodien notiek konkursu un šeit var atnākt un apskatīt. Vai tu zināji jau pirms konkursu, ka tu dzīvē darīsi to, ko tu šobrīd dari? Nē, patiesībā nē. Tad, kad es sāku mācīties Rīgā, es gribēju mācīties par pavāru. Bet es izvēlējos profesiju, kas apvieno, kas principā apvieno visas restorānu puses. Un tad laika gaitā man sanāca tomēr, varētu teikt, pamainīt domas un kļūt par zāles menedžeri. Nevis par pavāru, jo tas vairāk vai mazāk iesaista pilnīgi visu restorānu. Nu, principā, no restorāna priekšas es uzskatu, ka var redzēt pilnīgi visu, kas notiek restorānā, un vairāk vai mazāk būtu atbildīgam par to. Kāda bija tava reakcija, kad tu pirmo reizi izirdēji, ka tev kāds no pasniedzējiem visticamāk teica Skills Latvija, vai tev vajag piedalīties? Es biju priecīgs. Es atceros tajā laikā... Tu jau esi augst motivēts pēc idejas. Tev prieks, man liekas, par visu ir. Okay, turpinu, jā. Tas bija diezgan sen atpakaļ, tāpēc es neatceros tieši precīzes emocijas, bet es atceros to, ka mana audzinātāja tajā laikā man nostādīja tādā, varētu teikt, kā faktu priekšā to, ka man būs jāstartē konkursā, kas ir saistīts ar viesmīlību, nevis ar pavārzinībām, jo tajā brīdī es vēl domāju to, ka es gribēšu būt, principā, kā pavārs. Bet es atceros, ka es biju ļoti priecīgs par tādu ziņu un man gribējās piedalīties konkursā un saprast, kāda ir tā pieredze, kas notiek konkursos. Un man nekad nebija tāda, vispār, nekad, tajā brīdī nekad nebija nākusi prātā doma, ka es varētu vispār piedalīties kādā konkursā un kas tāds ir. Tu var raksturot tās trīs galvenās lietas, ko tu paņēmi no uzvaras? Pieredze? Noteikti. Cilvēki, ar ko es iepazinu. Principā, jā, kontakti. Un atpazīstamību. Ok, tas arī nav mazsvarīgi. Ja tev nevelti, tu šobrīd strādā vienā no labākajiem restorāniem Latvijā, ja ne pat Eiropā, es atļaušos teikt. Sakiet, lūdzu, kā lai vispār mēs, jūs kā savā ziņā pasniedzēji arī, kā mēs varam vispār motivēt jauno cilvēku izvēlēties profesiju studēt, mācīties profesiju? Un pie kam atrast varbūt to, kas ņem tiešām patīk?
Nu, kas tevi motivēja? Rīga? Jā, es vispār nāku no mazas... Meitenes un tā. Nē, nu, tas normāli. Es nāku no mazas pilsētas un es atceros to, ka man ļoti interesēja jau ļoti ātri sākt strādāt. Un manā prātā tajā laikā bija tas, ka jo es ātrāk sākšu mācīties kaut kādu profesiju, jo es ātrāk varēšu sākt strādāt, jo ātrāk cilvēki man redzēs un gribēs pieņemt pie sevis kā profesionāli. Un tas bija mans galvenais iemesls, kāpēc es gribēju uz Rīgu tieši un kāpēc es sāku meklēt jau 9. Klases vidū, es sāku meklēt, ko tad es darīšu. Beigās un sāku principā braukāt biežāk uz Rīgu un meklēt skolas, kur es mācīšos. Un, jā, tas bija tas, ko es gribēju tajā laikā. Tātad tu jau staigāji pa skolām un teici, ka tu mēģināji saprast, kā tur izskatās, kāds ir mācības spēks, kāda ir infrastruktūra beigās, kāda ir vide kā tāda. Apskaužam. Jā, man šķiet, ka viens no svarīgākajiem parasti tajos pusaudžu gados parasti ir kaut kādi elki, kaut kādi tēli, priekšstati par to, ko tu redzi, kā tas ir izdarīts. Un tas ir piemērs. Tie ir tavi vecāki. Tā ir ģimene, kurā tu audzi, ja, teiksim, kuri tevi motivē uz kaut kādām lietām un it kā tā kā iesaka. Viņi saka, nu paskaties, redzi, kā cilvēks skaisti ir izdarījis kaut kādu darbu. Un viņš, kā saka, dod siltumu, ja, kā mēs sakam, vai kaut kādu enerģiju. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, kad ir labi piemēri, labi elektriķi, kā es no savas puses skatoties, ja, teiksim, kas dod šo te priekšstatu par to, ka nu, mēs zinām to, ka šī te profesija nepazudīs. Mums mājās šobrīd apskatoties uz savu plauktiņu par visām ierīcēm, mēs uzreiz droši varam pateikt, ka viņas visas darbojās no elektrības. Praktiski nav neviena ierīce, kur mēs par to nerunātu. Līdz ar to tā lieta attīstīsies arvien tālāk un tālāk un tālāk un tālāk. Bet manā skatījumā, kā es teicu, labs elektriķis, labs darba piemērs, tas ir galvenais, kas motivē jauniešus redzot to, kad es arī gribu kaut ko tik foršu izdarīt. Super. Mārtiņ, tu biji motivators kādiem saviem kursbiedriem vai skolasbiedriem, tad, kad tu uzvarēji šeit? Nē, es nerunāju par to, ka tevi kāds dievinātu, bet nu, tā savā ziņā pievilka to latiņu tev līdzi. Jūs saprotat, ej, tas čals var, kāpēc es nevaru? Un viņam labi sanāk, varbūt es arī varu. Jā, diezgan, principā mēs konkursā no mana kursa piedalījāmies 3 cilvēki, un diezgan ilgu laiku, man liekas, mūsu starpā bija tā diezgan liela konkurence, kas iespējams pēc tam atainojās arī mācībās, un tas, tā kā, cik mēs daudz izdaram un cik mēs daudz gribam izdarīt. Un, domā, kā virzītājs spēks, jā? Jā, jā. Okay. Bet tie pārējie, nu, tā kā jūs atbrauc no konkursa, jums ir pirmā vieta, jūs esat gatavojušies ilgu laiku, visi zina, visi iespējams pa jums turēja īkšķus, un viņi tā kā saprot, ka jūs varētu būt tie, nu, es nezinu, etalons, nē, bet, nu, uz ko tiekties varbūt, vismaz tajā laika periodā? Vismaz tajā laika periodā iespējams. Man būtu grūti kaut ko tādu pateikt par sevi, bet tajā laikā tas bija ļoti iespējams. Daudz cilvēki nomainīja profesijas pēc tam, vai arī daudz cilvēki turpinājas studēt, bet bija iespējams tajā laikā arī bija cilvēki, kas bija motivēti sākt strādāt restorānos un pēc iespējas ātrāk virzīt sevi tā kā darba tirgu, ja tā varētu teikt. Nu, jā, okay, jā. Kā jūs teiktu, kā motivēt jaunieti izvēlēties profesiju studēt? Darbu ar rokām, tāpat laikā ar galvu, bet tomēr? Droši vien var runāt tikai no kaut kādas personīgas pieredzes. Un, jā, protams, jūs. Un man šķiet, ka vismaz manā gadījumā tas, kas man nu, tā kā motivē izvēlēties kaut kādu savu ceļu, bija skolotājs pamatskolā. Un es domāju, ka tas ir ļoti daudziem, tomēr tas ir tas, kas arī iedod to virzienu. Un, ja tā globāli raugās, tad tas pamatskolas skolotājs ir laikam visgrūtākā profesija. Nu, es nevaru sevi iztēloties mācam bērnus. Vai nedodies arī vidusskolā, man liekas, tas arī ir briesmīgi. Vidusskola, tas vecums ir traks. Augstskolā ir baigi labi, tur visi zina, ko viņi grib, ar viņiem runā viss forši, bet tie, nu jā, un teiksim, manā gadījumā tiešām darmācības skolotājs bija tas, kas man, viņš pat man neteica, ka man kaut kas ir jādara, vienkārši pie viņa darot kaut kādas lietas, es sapratu, ka tas ir tas, ko es gribu. Ja? Pirms tam man bija
pilnīgi citi mērķi. Bērndārzā es gribēju būt kurpnieks. Ja, bet, nu, tā, pamatskolā vēlāk es gribēju būt strādāt mežā. Man liekas, bet visi vēl dizainu grozās, visi kārtībā. Jā, protams, bet nu... Un man liekas, ka diezgan labi ir tomēr izvēlēties kaut kādu to profesiju pietiekoši agri, pat ja viņā nestrādā pēc tam. Jo man arī tā specifika ir mainījusies. Nav jau tā, ka es visu laiku daru vienu un to pašu. Bet tās praktiskās iemaņas, praktiskā kaut kāda tāda spēja tikt galā ar lietām pēc iespējas ātrāk, tas pēc tam dod baigo tādu spēku pārējā dzīvē. Jo, nu, maz jau ir tāda, kas tiešām tur 16 gados nolēmi un visu dzīvi mauc vienā virzienā. Nu, protams, ir, bet mūsdienās tas viss tik dinamiski mainās. Mēs zinām, ir profesijas, kas lēnām izzūd vai transformējās vai nāk vietā, viņu vietā kaut kas pavisam cits. Un jo ātrāk tu spēji nu, ar tām praktiskajām lietām tikt galā kaut kā... Tāpēc, man liekas, ir labi, ja sāk kaut kā ātrāk. Protams, var vidusskola, daudz arī pēc augstskolas vēl īsti nezinu, ko viņi gribēs. Bet no tāda viedokļa, man liekas, ir labi, ja tu kaut ko vismaz māki ātrāk. Pēc tam jau var darīt, kā sanāk. Jā, es gribēju piebilst, tiekoties skolās ar kaut kādu jau trešais kurs parasti, nu, tajās tehnikumos, ļoti bieži nākās sastapties, ka tu redzi, kad ir daļa, nu, teikšu tā, 80%, kur tiešām interesējās par to, ko viņi taisīs darīt, ja, ka viņi tiešām iestāj profesijā, ka viņi tiešām strādās, bet ir daļa, diemžēl, nākās atzīt, kurus vecāki vienkārši ir aizsūtījuši, tev tur jānosēž. Diemžēl. Ļaujiet pamēģināt, un ja nepatīk, tad nevajag spiest labāk ātrāk beigt un sākt citu. Jā, man ir ļoti grūti saprast tos vecākus, ja, to iemeslu. Nu, var sakot, labāk tu nenodzeries, ja, tur tai ciemā, bet nu, nosēdi tur tai klasē, varbūt būs labāk, ja. Bet es arī nesaprotu motivāciju, jo viņiem nav viņas. Bet tā tas ir, tas bērns, tas jaunietis būs pie vietas, viņš būs kopi, viņam būs stipendija kaut kāda. Nu, tas, principā ir daudz profesionālas skolas un pilda arī, zināmā mērā, sociālā funkcija, nu, pēc idejas. Jā, jūs bet no profesijas viedokļa mēs jā, saprotam, ir, viņš nebūs tas, kas, ko viņš tur dara. Ja? Viņš, kas viņš būs, neviens nezin. Ja? Es domāju, ka var piekst ar viedokli, ka tā principā nodokļu maksātāja naudas tērēšana. Jā, Ivet, jums ir kaut kādi motivatori? Nu, ļoti interesanti, ka manā profesijā vēl kādu laiku atpakaļ galvenais motivators bija vārds deficīts, ja, kas gāja strādā tirdzniecībā. Tā kā pazūdot šim motivatoram, tāpēc arī kaut kur pazuda arī prestižai profesijai un vispārējais. Bet es teiktu, jā, ka tiešām tādi veiksmes stāsti, ja, kad cilvēki atrod sevi šai profesijā un veiksmīgi darbojās. Un es teiktu, ka pagājušā gada konkurss Eiropas un arī labi nostartējis šis jaunietis deva ļoti tādu spēcīgu motivāciju šogad, piemēram, jau nākošai grupai startēt daudz, daudz ar lielāku entuziasmu un tā tālāk. Tā kā šādi konkursi, es domāju, var palīdzēt izvēlēties to savu virzienu, ja, un es tiešām ieteiktu jauniešiem šeit nākt, skatīties, redzēt, saprast un domāt. Paldies, mēs pašitrināšu soli nākamais, mēs šeit esam tā kā sasnieguši to labāko līmeni, izdarījuši, ko mēs maksimumu darījuši, mēs dodamies uz Eiropu. Loģisks pakāpiens, ko mēs no tā iegūstam? Ko iegūst audzēknis, ko iegūst pasniedzējs vai pasniedzēji, un ko iegūst vispār profesionālā izglītība? Nu, es varbūt sākšu. Es, piemēram, teiktu, ka pirmais redz to, kas notiek ārpus Latvijas. Ja? Nu, manā gadījumā varbūt mazāk ir tehnoloģijas, mazāk ir šādas lietas, bet tu redzi, tu beidzot redzi arī no iekšpuses tās daudzas lietas, kuras varbūt nav tā redzams arī apmācības principus. Ivete, dodiet piemēru vienu. Man grūti ir iztāloties, tur ir cits smaids pārdevējiem vai... Es teiktu, daudzās lietās mēs arī bijām spēcīgi, bet bija tādas lietas, kuras varbūt šeit mums likās nav tik svarīgas. Ja?
Piemēram, tās veikala iekārtojums, ja, kad tika galvenais uzsverts likts uz to un tādas lietas. Un spēja veidot dialogu un tā tālāk. Jā, mēs to visu arī šeit zinājām, bet tu paskaties no malas, kā tas tiek mācīts ārpus. Ja tas bija ļoti laba skola, es uzskatu mums. Paldies, Gati. Jā, man pat varbūt būtu jautājums. Man šķiet, ka šī te pandēmija no tirdzniecības viedokļa, nu, mēs kompāniju, kur ražo, mēs arī pārdodam un saprotam to, ka šī te pandēmija ievies diezgan daudz korekcijas. Parādījās tāda jauna nosaukuma kā e-komercija, parādījās kā inside sales. Jā, varbūt kāds zina, kas tas ir telemārketings, ja kad jums zvana pa telefonu un mēģina pārliecināt. Es domāju, ka tur ir izaicinājumi vēl ne pa jokam, jo mēs zinām, kā mēs attiecamies. Mums ļoti slikts priekšstats īstenībā ir par šiem te telefonu zvaniem, ja, jo tas ir sabojāts ar kaut kādām nepareizām kompānijām, ar kaut kādām nepareizām lietām. Bet varbūt, ka jūs esat cilvēks, kuram tiešām šīs te lietas jums ir vajadzīgas. Ja mēs runājam no elektriķa profesijas viedokļa, mēs iegūstam neatsveramu teiksim tā, šis te students un šī te komanda, kas līdz viņi ierauga šo te Eiropas skatu punktu pavisam no cita viedokļa un redz to līmeni, uz ko mums vēl nākas tiekties. Jo, ja mēs runājam par kaut kādu Vāciju, Holandi, ja, par šo te darba kultūru, darba principu, mēs nemaz nerunājam par pasauli, ja, ja mēs paņemsim kaut kādus ķīniešus, kuriem ir atstrādāts funkcionāli lietas, ja? Cik ergonomiski tev pareizi ir jāuzvedās, lai tu strādātu ātri. Ja? Tur sāk veidoties jau nedaudz pavisam cits princips, ja? Jo pie mums šeit mazajā Latvijā mēs esam pieraduši pie mazajiem nelieliem objektiem. Mēs sakam, jā, mēs uzbūvējam lielu, pieņemsim tur saules akmeni, ja? Tā esi liels objekts priekš mums. Bet tai pašā elektriķa profesijā, ja mēs paskatāmies, cik daudz darba viņam tur ir jāizdara, un ja viņš to dara efektīvi, tas ir viens no svarīgākajiem elementiem, ko šobrīd mums vajag apgūt, mums vajag, lai mēs, kā saka, vairāk izdarītu tai pašā laikā, tā ir šīta efektivitāte, kas ir jāpaaugstina maksimāli. Jo es domāju, ka mēs vakar redzējām arī ziņās par šo te ministriju, kad runā par PVN atņemšanu un tā tālāk iet runa, ja. Nu, tas nav tas ceļš, kas ir ejams. Mums ir jāpalielina savu efektivitāti, līdz ar to paaugstinot savu konkurētspēju kopējā pasaules tirgu. Principā tu saki, Gati, ka daudz nozars atzīst, ka mēs esam profesionāli ļoti labi savā zināšanās un prasmēs, bet efektivitāte mums stipri atpaliek no pārējā. Tad, principā, tas Euroskills un Worldskills iedot tam jaunietim to redzēt to, ka es it kā tā kā visu saprotu, es tā kā māku, bet tomēr es no tā ķīniešu kavējos tās divas stundas. Jā. Okay. Jā, tas, nu, protams, ka mēs gluži nenoķersim ķīnieti, jā, jo šeit sastopās divas lietas. Mēs nedrīkstam zaudēt kvalitāti. Jā, tas nenozīmē, ka mēs strādājam ātrāk, bet mums ir jādara tas kvalitatīvi, un tā ir tā produktivitāte, kas mums ir tā kā jāpalielina, strādājot pareizi un tehnoloģiski precīzi. Tad mēs veidosim daudz labāku šo te iekšzemes koproduktu no tāda viedokļa. To mums vajadzētu tā kā saprast. Un tas ir tas, ar ko mēs varbūt atšķeramies no citiem, jo, diemžēl, mums jāatzīst, ka šis te padomju, tā nasta, kas nāk no aizmugurs, ja, tas priekšstats par to, kā mēs kādreiz strādājām, ir jāmaina. Un šī ir tā vieta, kur mēs to varam darīt. Es saprotu, ka dizains savā ziņā ir gaistošs, bet tāpat laikā ļoti taustāma lieta. Ko tas jaunais cilvēks aizbraucot uz Eiropu vai pasauli, ko viņš... Ko viņš atvedot? Viņš kaut ko maina, kaut ko šeit savā galvā, viņam mainās kaut kas? Viņš kaut ko var uzlikt citu uz papīra vai uz citu materiālu? Vai viņš pilnīgi saprot to, ka paklausties, kur mēs te esam? A, kas tur ir? Nu, konkrētais jaunietis droši vien vienkārši ieraugt to savu vietu kontekstā kopējā. Viņš redz, kā citi lietas dara, un tas ir tas viņa personīgais iegūms droši vien. Ja mēs runājam par dizainu vispār, es teiktu, ka jebkuram dizaineram ir jābrauc pēc iespējas apkārt un jāskatās, kas apkārt notiek, tāpēc, ka nu, uz vietas sēžot un redzot tikai sevi savus darbus, tas rezultāts nu, atražo visu laiku vienu un to pašu, un kamēr, ja nav nekāda iespēja no ārpuses,
tad mēs esam tur, kur mēs esam. Un tas lielākais iegūms droši vien, ka ir tas, kad gan jaunietim, gan tam ekspertam, kas aizbrauc, redzēt nu, sevi kopējā kontekstā. Tas arī ir tas lielākais iegūms. No vienas puses, protams, mēs varam priecāties, ka jā, mēs turamies līdz, turpat mēs apmēram esam, bet no otras puses jāpiekrīt arī, jā, ka tā efektivitāte droši vien citur ir citāda. Protams, dizainā ir grūti runāt par efektivitāti tādā ātruma izpratnē, jo, ja tā skatās, nu, dizainu nolikt tādā konkursa žanrā, nu, ir tā kā mazliet jocīgi. Nu, kā tad tu tā, nu, mēs tagad dodam balles un tā, un nu, mēs te visi lieli mākslinieki, nu, kādas balles? Nu, mēs paskatāmies, nu, šis lielāks mākslinieks, tas mazāks mākslinieks. Mm. Bet vienalga var novērtēt, kā citur strādā. Un faktiski arī, ja mēs paņemam tā tīri praktiski, tur cilvēks ir gatavs gan radīt kvalitatīvu dizainu, gan arī tehniski viņu izpildīt tā, lai tas viss būtu producējums normāli. Un kas nozīmē, ka viens cilvēks patiesībā tīri praktiski var arī nopelnīt vairāk viens pats, jo viņš var veikt vairāk, kvalitatīvāk, produktīvāk, un tas ir tas, ko mums arī, nu, mēs esam mazi. Nu, mums visiem vajag to uzpumpēt, to spēju strādāt kvalitatīvi, ātri, labi, produktīvi, nu, tā. Tas arī viss. Profesors Kundze, jums ir kas piebilstams? Nu jā, es arī kaut kur piekrītu tam tiešām, jā, tad salīdzināt to produktivitāti, kvalitāti, jā, un kaut ko no tā visa atnest uz šajien, tā varētu teikt. Paldies. Mārtiņ, zāles pārzins, laba restorāna zāles pārzins. Tā ir principā diezgan manā skatījumā tāda ļoti konservatīva profesija, ne? Jā. Ir vai ne? Jā. Vai tu vari ar savu šeit uzvaru un aizbraucot uz Eiropu pieviest kaut kādu inovāciju? Jā, īstenībā es arī gribēju piebilst par to, ko konkursants var iegūt no tā konkursa, no Euroskills vai Worldskills konkursa. Ir noteikti, tas ir ļoti saistīts ar to, varētu teikt, vērienību, kādu konkursu, cik liela tie konkursi ir. Un es atceros, ka es pats ļoti paņēmu priekš sevis organizācijas prasmes, ja uz to visu paskatās, kā notiek konkurss un kā notiek tieši arī restorāna servisa konkurss, tur ir, viss ir ļoti sāorganizēts un viss ir ļoti kārtīgi. Un, tas, un ja no tā mācās, tad var iemācīties arī tā kā vairāk priekš restorāna tās lietas. Un noteikti, tā kā Latvija ir ļoti maza valsts, un mums ir daudz restorānu, bet nav daudz restorānu stilu. Un es atceros, ka es Eiropas un pasaules konkursos pats iemācījos to, cik daudz dažādu restorānu tomēr ir un kā atšķirās apkalpošanas veidi vai, kā, vai tieši arī organizācijas, restorānu organizācijas veidi. Labi, tu var nosaukt piemēru, kas tavā restorānā ir, kas ir nācis no Skills? Nu tāds, nu, ka tu saproti, es ieraudzēju tur pasaulē, tur un man tagad ir tā un tā un tā un visu, man patīk un tas strādā un visi ir klienti ir apmierināti, ne tikai labi paēduši. Tas varbūt nav kaut kas tāds, kas ļoti uz klientiem ir attiecināms, bet lai cik smieklīgi tas neizklausītos to, ka var vairāk nekā vienā veidā salocīt salvetes. Ok. Lūk, izcila restorāna zāles pārzīnes, galvenais boss no Skilliem ir paņēmis, ka salveti var salocīt vairākos veidos, ne tikai divos. Nu, zini kā, ja tu noformēji galdu, tad iespējams tas ir arī ļoti svarīgi. Ne tikai galdu. Nu, ne tikai, protams. Bet maz niansi, bet tās detaļas, un tev tām tavām pamatprasmēm tu jau tāpēc arī kļūsti par profesionālu un daudz labāku. Sagiet, mēs varam salikt galvas kopā un saprast, kas mums šeit pietrūkst, lai būtu, mēs būtu vēl labāki. Skills Latvija. Ko jums būtu rīcības brīvība, ko jūs vēl darītu? Lai celtu kvalitāti, celtu masveidību, kā mēs vienojāmies. Kas būtu jūsu instrumenti, jūsu idejas, ko jūs pieliktu klāt? Es domāju, ka nedaudz palīdzētu skolas programmām maksimāli būt elastīgām, jo... Nu, ceļš no tehnoloģiskā viedokļa. Mēs ļoti labi zinām, ka tas, kas ir aktuāls šodien, nākošgad vairs nav aktuāls.
ir jau pavisam cita tehnoloģija, ir jauni principi, jauns veids. Mēs šodien pret Schneider Electric runājam par tādu lietu kā elektrība 4.0, kas nozīmē pilnīgi citu pasauli, pilnīgi citu domāšanas veidu. A skolas to domā? Viņas to nedomā. Paskaidrot, Gati, kas ir 4.0? Ko tas nozīmē? Tagad kā elektrība mums nenāks pa vadiem vairs vai kas notiks? Ne, mums elektrība nāksies ražot zaļi. Mums nāksies domāt, kur mēs pareizi un kā tērējam. Un mums ir jāzina, tev šinī brīdī ir jāzina, cik tu savā mājā patērē. Cik tu saražo. Tev būs jābūt šai te mazai ražotnei tavas ēkas iekšienē, dzīvokļa iekšienē, šī te domāšana pilnīgi izmainīsies. Mēs, diemžēl, par to vēl nedomājam. Nu, ir, kas domā, ir, kas pārsāpīt. Ir, protams, jā, nu, mūs spiež šī te lieta, jā, mums kabatā paliek arvien mazāk, mēs saprotam, ka kaut kas ir jādara, jā, bet, nu, mēs sākam vai nu haotiski, vai jau zinām, ko mēs darīsim precīzi, jā, šī ir tā starpība. Un līdz ar to, ko mēs varētu darīt, jā, teiksim, maksimāli, būt elastīgiem šīs te skolu programmas, protams, tas prasa no pasniedzējiem milzīgas piepūles. Ja viņiem ir jābūt motivētiem, kā mēs viņus motivēsim? Paiet Gati, Schneider Electric noteikti varētu būt labs motivators ar savu dalību pasniedzējā skolā, lai pēc tam mēs to arī daram. 5 izcils elektriķis. Jā, tas ir tas, ko mēs arī šobrīd daram. Tāpēc mēs arī piedalāmies visos konkursos, mēs visur stāstam par jaunumiem. Man pasniedzēja zvana Gati, ko tu atbrauksi un pastāstīsi mums jaunu konkursā. Katrā reizē man ir ko viņiem stāstīt. Mums ir garas diskusijas par to, kādas jaunas tehnoloģijas, jaunas lietas, kas nāk iekšā tirgū, teiksim, par ko ir jādomā, kurā virzienā mums tie puikas ir jāgatavo. Okay. Jo viņiem tam ir jābūt gatavam. Tas ir svarīgākais. Tātad, principā, ciešāku saitni ar uzņēmēju, kurš, principā, apmēram saprot tās pasaules tendences kaut kādā, nu, mērā. Kas notiks pēc gada, diviem, pieciem? Jā, mums ir ļoti stipri jāskatās uz priekšu, jo mēs nevaram teikt tā. Mūsu ciematā jau šitā lieta nav, tāpēc mēs viņu nemācīsim. Nu, tā ir tā mūsu tā domāšana, šī te šaurā, ja, kad, nu, tas skolnieks ir atnācis uz šo te skolu, viņš te patās arī izies ārā, un te patās viņš arī aiz žoga strādās. Nu, diemžēl šī te pasaule ir atvērta. Ja? Viņiem viss viņi ir atvērta, visa Baltija, šie te darbinieki, kompānijas, mēs redzam, viņas strādā vienā, otrā, trešā valstī, viņas nepārtraukti pārvietojās, ja tas ir ļoti dinamiski. Bet cik tu no tā, ko tu tikko teici, cik tu no tā tu redzi šajos jauniešos, kas ir šeit? Jauniešos mēs varam redzēt, bet viņiem pašiem ir jāgrib būt šim te, kā es saku, sūtnim, kurš spēj šo te ideju tālāk arī nest mājās par to, ka viņam ir jāsaprot, ka šī te elektrība lētāk nepaliks, viņam ir jāizdomā un jārada šī te iespēja šim te gala lietotājam izskaidrot to iespēju, kā viņš maksimāli efektīvi izmantos elektroenerģiju, kā viņš viņu saražos, kā viņš viņu lietos, jo mēs šobrīd runājam pat par nulles māju. Droši vien zināt, kas tas ir, ja, kad mēs nepatērējam ne no kurienes, ja, mēs paši ražojam, paši lietojam. Ja, tad šādā te līmenī mums ir jāsāk domāt. Un ļoti paldies. Strauji. Tātad elektrīts vairs nebūs tas, kas savēlk kabeļus, saliek rozetes un slēdžus, bet arī būs pamatā arī tas nesējis par to, ka, kā mēs varam CO2 samazināt, nededzinot vienu, otru, trešo un rūpēties vairāk par vidi. Paldies. Tieši tā. Jūs, kāda būtu jūsu rīcības brīvība šim notikumam, lai dizainā būtu vēl lielāki panākumi? Tāda smaga nopūta bija, piedod lūdzu. Nē, droši vien vienalga tā kaut kā vajadzētu vairāk to visu mest uz āru. Tas ir primāri. Savukārt, kas attiecās uz pašiem jauniešiem un iespējams arī uz pasniedzējiem, tas attiecās jātiek vaļā no tādas pieticības. Jo mēs tiešām varam konkurēt, bet es piekrītu, ka mums ir jādomā plašāk par to, nevis teicu, te patais sētis, jo faktiski viens dizainers šobrīd var sēdēt mājās un strādāt priekš jebkura klienta, jebkura pasaulē. Nav tāda ierobežojuma. Un tas ir tas, ko vajadzētu droši vien visiem tiem jauniešiem likt jau no pirmā kursa
saprast, ka mēs nestrādājam tikai šeit, tikai tā kā mēs strādājam visur. Un viss, robeža nav šobrīd, nu nekāda. Tikt vaļā no piecības, piedošanība, es tulītu pie jums. Jūs esat arī Mākslas akadēmijā. Sakiet, lūdzu, kāda Mākslas akadēmijā ir tā temperatūra, tad, kad runā par jauniem studentiem no, nu, kas vidējā līmenī studējuši dizainu? Akadēmija ir atvērta? Jā. Akadēmija kā reiz dizaina ziņā šobrīd diezgan labi attīstās. Dizaina nodaļa, es teiktu, ir labā līmenī. Un tas, kas droši vien pietrūkst arī akadēmijai šī te komunikācija uz āru, lai pateikt, ka nāciet pie mums, jo ir daudzi, kas varbūt arī pat neizvēlās, lai gan varētu to darīt. Protams, šobrīd tā situācija vēl ir tāda, ka daudzi sāk strādāt ātri un izvēlās, nu, tā kā neturpināt izglītību, bet izglītot paši sevi darbā. Ja? Bet es domāju, ka tā augstākā izglītība varbūt iedod arī mazliet plašāku tādu skatījumu un tīri tādu domāšanas ziņā. Bet tā citādi es pat īsti nezinu, ko vēl akadēmija. No akadēmija savā ziņā ir specifiski tādēļ, ka viņa vienmēr ir bijusi orientēta uz stājmākslu. Mēs zinām, rektors ir gleznotājs. Tur Zariņa kungam neko nevar pārmest. Jā. Tā kā tur viss ir pareizi. Un tādēļ tas dizains it kā ir tā, nu, tāda blakus māja. Ja? Bet tas mainās. Tas mainās diezgan stipri. Šogad dizaina nodaļai arī jubilēju un tā tālāk. Un bet principā darīt. Akadēmija, kas mums ir patiesībā vienīgā, vismaz Latvijā, augstākā iestāde, kur tu tā kā vari turpināt attīstīties, tad viņi skatās uz šiem jauniešiem, kas ir vidēji profesionāli apgūšo dizainu un apgūst dizainu, un neskatās, nu, jūs tur tehnikumā nopietni, jūs tur tehnikumā, nu nē, mums nē, tā gluži nav. Lai gan, nu, teiksim, ja mēs runājam par druku, tad valsts tehnikums, kas gatavo tīri speciālistus drukas jomā, no turienes, un es kāpēc tā īsti uz akadēmiju neviens nenāk. Bet es pieļauju, ka tas arī mainīsies, jo diezgan daudz jaunieši konkursos uzvar no valsts tehnikuma. Tas nozīmē, ka varbūt, ka viņi domās arī tāda dizaina virzienā, nevis tīri praktiski tā, nu, tādā tehniskā darbā. Tā es domāju, ka viss attīstās. Akadēmija nav vienīgā vieta, kur var mācīties. Tāpat universitātē ir nodaļa, kas nodarbojas ar dizainu. Tehniskajā universitātē arī runa ir par industriālu dizainu. Tā kā, nu, kur iet ir. Ja? Paldies, paldies. Es gribēju jūs kā docētājs, lai to iekšējo klimatu saprastu. Tur tieši tur, jā. Paldies. Iveta. Jā, nu es ieteiktu tā, ka, ja mēs skatāmies uz Eiropas konkursu, tad viņš vairāk tiešām orientēts uz to pārdevēju veikalā konkrētā. Bet dzirdot savu kolēģi, es teiktu, ka mēs varētu būt līderi tieši pielāgojoties patreizējai situācijai un attīstot pārdošanu, kas saistīta ar tehnoloģijām, gan e-komerciju, gan telemārketingu, ja? Un tādā veidā. Es domāju, ka mēs pat varētu šajā situācijā būt līderi, ja mēs uzņemtos iniciatīvu un veidotu konkursu papildus ar šīm lietām, ja tas būtu ļoti, ļoti veiksmīgi. Labi, ielikām karodziņu jūs iniciatīvai no pārskatāmā nākotnē. Paldies. Jā, paldies. Mārtiņ, tev būtu rīcības brīvība. Manuprāt, konkursanti ir jāsagatavo jau diezgan laicīgi tas, ka gatavoties konkursam būs diezgan grūti, un tas aizņems diezgan ilgu laiku. Tas varētu teikt, tā sākas jau skolā, kopā ar skolotāju, aiziet uz konkursu Skills Latvija, un pēc tam ir vēl vismaz 2 gadi, kas ir jāgatavojas pasaules konkursam. Un pa vidu, vai aizbraucot vai neaizbraucot, ir uz Eiropas konkursu. Manuprāt, tas tā kā doma gājiens jau ir jāsagatavot cilvēkam. Un arī varētu teikt, jāvirza pareizajos virzienos arī darba vietās, jo zinām, tad, kad, ja mēs pieņemsim, kā bija man, kad es nācu mācīties, lai es ātrāk varētu strādāt, tas nozīmē, es pabeigšu skolu, gatavošos konkursiem, bet es gribēšu arī strādāt. Un tajā laikā ir nepieciešama kaut kāda motivācija
motivācija tos divus gadus pēc tam vēl mācīties un vienlaicīgi arī strādāt, kas ir diezgan sarežģīti. Un, jā, tas... Ok, labi, uz atvadām, kā tur klājās? Tur no mums pa kreisi viņiem labi iet, tur visiem tiem konkursantiem šodien? Es šodien esmu pirmo dienu. Es noteikti pēc tam, kad mēs beigsim, noteikti apskatīšos. Skatos, ka viņi šobrīd ir pabeiguši galdu klāšanu. Un noteikti kaut kādā drīzākajā, tuvākajā brīdī sāksies arī apkopošana. Tad... Neesi skarbs, bet uz atvadām. Saki, lūdzu, vai skills zīmoks pasē tavā CV? Viņš tev atvēra vairāk tajā pašā darba tirgu? Vai tavs darba devējs potenciāls, pie kā tu gāji, viņš jau tevi pazina, viņš tevi bija izķēris jau, vai viņš, tu esi tur bijis, tu esi bijis pasaulē Eiropā, tu esi pielīdzis šajā konkursā, vai tas tev deva kā, nu, kā papildus pievienoto vērtību, nepatīk šis vārdu salikums, bet tomēr? Es domāju, ka jā, es teicu, ka viena no svarīgākajām lietām bija kontakti, tad, kad es piedalījos konkursā, un caur tiem kontaktiem es jau biju zināms arī, varētu teikt, darba tirgu. Tad, kad es sāku strādāt, tad es vēl nebiju startējis vienā konkursā, ja nemaldos skolas konkursā tikai. Bet pēc tam, kad es biju startējis WorldSkills konkursā, man jau bija pietiekami daudz kontaktu, un es biju iepazinies ar pietiekami daudz cilvēkiem jau mācību procesā, ka mani jau zināja, kad es, man tā kā sanāk tāda, pēc konkursiem pirmā darba vieta, ko es meklēju, bija Vincentā, un tā brīža direktors jau arī man atpazina no tā, ka viņš ir kopā ar mani principā mācījis mani konkursiem. Ja domājaties, kā tas skan, viņš pabeidz tehnikumu un pirmā darba vieta ir Vincents. Skan labi, vai ne? Es pat nenoticētu. Paldies par jūsu, tā teikt, mazo vīziju. Tātad paldies, mēs domājam par nākamo dienu, nevis par šodienu, tas būtu viens. Metam nost pieticību, tas būtu otrs. Mēs šo notikumu vēlamies padarīt masveidīgāku un pēc tam arī kvalitatīvāku, lai tam jaunietim būtu tā interese. Un ko mēs iegūstam no tā visu? Mēs iegūstam ne tikai plašāku redzējumu, bet arī kontaktus reāli pirmajai darba vietai vai pat vairākām darbdienām. Paldies, ka atnācāt šajā brīdī pie manas bija Gati Sarājums, Schneider Elektrika attīstības vadītājs Baltijas valstīs. Paldies, Gati. Asociētā profesora biznesa augstskolā Turība Iveta Liniņa, viņa arī skills konkursa eksperta mazumtirdzniecība Aeroskills 2021. Paldies, profesors Kundze. Docētājs Latvijas Mākslas akadēmijā grafikas dizaineris Īvs Zene, arī skills konkursa eksperts grafikas dizainā. Paldies, Īvs. Un, protams, restorāns Barents, vecākais zāles menedžers, skills konkursa eksperts restorāna pakalpojums Mārtiņš Kukojs. Paldies. Paldies arī jums, ka skatījāties. Mēs ar jums nākamreiz tiekamies trijos. Trijos šie būs pieredzes stāsti. Būs visi tie, kas ir jaunieši pabijuši gan Eiropas, gan pasaules skills konkursos, gan arī, protams, arī šeit Latvijā. Kā viņiem ir klājies, ko viņi no tā ir ieguvuši, ko mēs esam ieguvuši kopumā no šī konkursa un no viņu uzvarām un panākumiem, ne tikai konkursos, bet arī dzīvē un darba dzīvē. Mēs tiekamies trijos, bet vēlreiz aicinu visus uz Ķīpsalu. 22 profesijas ir apskatāmas, šeit ir labākie no labākajiem, bet jums neviens neatteiks padomu, neatteiks pamēģināt viss, kas jūs interesē, lai izdarītu iespējams dzīves pareizāko lēmumu. Tiekamies Ķīpsalā, Latvijas Skills 2022. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Tiekamies tiešraidē arī Delfos trijos, pulksten trijos. Paldies!